Iepazīstieties ar Navigator Lift Away. Tas ir jaunākais statiskais putekļsūcējs ar iespēju to pārveidot par rokas putekļsūcēju, nemainot tās sūkšanas jaudu. Šis Navigator Lift Away ir izstrādāts ar absolūti noslēgtu sistēmu, kas pēc zinātniskām aplēsēm ievērojami samazina alergēnu izplatīšanos telpā. Vairākus gadus putekļsūcēju ražotāji ir apgalvojuši, ka HEPA filtri ir vislabākais veids, kā uzsūkt putekļus un atbrīvoties no alergēniem. Ir pienācis laiks uzzināt šo mazo putekļaino noslēpumu. Patiesībā, ja jūsu putekļsūcējs nav aprīkots ar pilnīgās noslēgšanas sistēmu, tajā esošie putekļi un alergēni nokļūst atpakaļ gaisā, vēl nesasnieguši HEPA filtru. Pateicoties Navigator Lift Away pilnīgās noslēgšanas sistēmai, 99,99% putekļu un alergēnu tiek pilnībā paturēti putekļsūcējā. Lift Away ir iegūts Britu alerģijas fonda certifikātu, bet ar to Shark vēl nav parādījis visu. Lift Away ne tikai spēj izsūkt pilnīgi visu, bet tas turklāt ir portatīvs un statenisks. Putekļu sūkšana vēl nekad nav bijusi tik viegla. Viennozīmīgi 5 zvaigžņu putekļsūcējs. Pētējot to skalā no 1 līdz 5, es tam liktu 5. Viennozīmīgi es arī liktu 5. Iegādājoties jauno Shark navigātoru Lift Away, jūs maksāsiet par kvalitāti un ērtībām. Vairs nekādu putekļu, kas nonāk gaisā pēc paveikta darba. Mūsu piedāvājums nozīmē, ka jums būs jaudīgs paklāja tīrītājs, izcils grīdas tīrītājs un jūs varēsiet uzkopt arī citas virsmas. Mājdzīvnieku spalvas pazudīs kā nebijušas, ja izmantosiet turbo birsti spalvu savākšanai. Pateicoties grozāmajam rukturim, jūs bez piepuls varēsiet uzkopt apkārt mēbelēm.